Re, viss ēters ir te! Ukrainas karā izvaļotajām sievietēm Latvijā būs tiesības saņemt valsts apmaksātu ārstēšanu un grūtniecības pārtraukšanu. Šī veselības ministrijas iniciatīva saņēmusi valdības atbalstu, bet vēl vajadzīgs balsojums Saeimā. Plānots, ka abortus veiks Rīgas Austrumu slimnīcas ginekoloģijas klinikā, kas atrodas stacionārā Gaiļazars. Un tās ārsti atzīst, ka izvaļošana bieži vajā sievieti visu mūžu. Turpināja Kinca. Polijā, kur nonākusi lielākā daļa bēgļu, tostarp no Krievijas armijas zvērībām cietušās sievietes un meitenes, grūtniecības pārtraukšana liedz likums. Arī tad jāapdraudēta mātes dzīvība. Latvijā abortu var veikt līdz 12. Grūtniecības nedēļai, un tagad tas attieksies arī uz kara bēglēm. Izmeklējums un ārstēšanas izdevums seks valsts. Taču visticamāk izvarotās sievietes jau ir mediķu aprūpē, un viņu stāvoklis bieži ir tik smags, ka viņas nemaz nevarētu izturēt ceļu līdz Latvijai. Ja tās ir jaunas, arī meitenes, obligāti. Tās nav vienkārši grūtniecības pārtraukšana, tā ir akūtā palīdzība kaut kur uz vietas, ja tas ir iespējams, lai likvidētu šīs akūtās situācijas asiņošanas plīsumus. Nu, man ir grūti iedomāties, kas tur notiek, ja, jo savā praksē mēs esam redzējuši izvarošanas. Ginekoloģijas klīnikas vadītāji pieļauj, ka zvērīgie noziegumi notikuši alkoholu un narkotisko vielu reibumā. Izvarošana bija atkārtoti. Tā vardarbība varētu būt ar ļoti smagām psiholoģiskām traumām. Es baidos, ka sevišķi jaunās meitenes, kas vēl nav dzīvojušas dzimumu dzīvi, viņām tā būtu trauma uz visu mūžu. Ja? Tas nevar palikt. Nezinu, vai to var aizmirst, vai to var izārstēt. Ārstei nav skaidrs, cik daudz sievietēm nepieciešama palīdzība un kā viņas nokļūtu Gaiļazarā, jo transportu jāorganizē pašai iestādei. Ja ievainojumi ir smagi un pacienti ir guloši, viņi var pārvest tikai ar medicīnas auto, un Lietuva tādos gadījumos ir tuvāk. Šīs sievietes varētu būt arī fiziski traumētas ar iekšēju orgānu, dzimumu orgānu bojājumiem. Pagaidām mēs nevaram atbildēt, jo mums nav bijušas viņas, mēs viņas neesam redzējušas. Ja? Latvijā ir slimnīcas, kur ārsti privātu apsvērumu dēļ abortus neveic, taču Gaiļazara klīnikā visi 9 ārsti pauduši absolūtu gatavību palīdzēt karā izvarotajām sievietēm un pārtraukt nevēlamu grūtniecību. Ukrainas situācija ir ļoti īpaša, un mēs esam gatavi to darīt. Mūsu iekšējā pārliecība, ka to ir jādara. Ja? Aiki Ins, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.